Vai man dieniņa draugi, mēs elpojam kino, man tā gribētos teikt. No 17. līdz 27. oktobrim norisinās Rīgas starptautiskais kino festivāls un pēdējos 10 gados tas ir kļūst par pastāvīgu oktobru otrās puses noris, ne tikai Rīgā un Latvijā, bet arī jau daudz plašāk Eiropā un pasaulē pat. Un, par to mēs gribam parunāt, mēs arī gribam savus kājas spert kino virzienā. Ne? Kas par gadījumā, kā saka, jau atkārtot, manā gadījumā iespējams pirmo reizi. Jā, bet mēs esam paaicinājuši ciemos Rīga IF komunikācijas vadītāju, Kasparu Kursišu, labrīt. Labrīt. Labrīt, un īsfilma programmas koordinātoru Lāmu Kaudzīt arī šeit ir pie mums. Čau. Labrīt. Nu, čau. Laipni lūgt, un festivāls pusē. Jā, kāds? Nu, sāks otrā nedēļa. Jā. Sāks otrā nedēļa. Paņem mazliet augstāk mikrofonu, viņam patīk tuvība. Sveicināt. Un kā tad jums šobrīd iet festivālā? Karsti. Jā, pirmā nogale jau bija diezgan ražena, ir bijuši daudz izpārdotu pilnu pilnmetrāžas filmu seansu, bet jā, mēs tagad tojamies īsmetrāžai, kas sāksies jau rīt. Ok, un tad tev tā nopietnā ķeršanās pie visu, jā? Tieši tā, mēs sākam rītdien ar nacionālo konkursu, kurā mēs izrādīsim 9 Latvijā tapušas īsfilmas, un ceturtdien un piekdien mēs visus aicinām uz starptautiskajām īsfilmām. Ok, un tā kārtība, tad, ja mēs pareizi saprotam, ir, ka iesūta filmas, tad viņas tiek vērtātas, mēs noskatāmies un tad mēs paziņojam. Kas tur ir sanācis? Tieši tā, jā. Šogad mēs saņēmām vairāk nekā 2100 pieteikumus, un mūsu starptautiskā atlases komisija vairākus mēnešus strādāja, līdz viņi atlasīja 24 īsfilmas starptautiskajam konkursam un 9 nacionālajam konkursam. Es pareizi reiķinu, viena no 100 sanāk. Tu visticamāk nepareizi reiķinu, bet... Ja kopā ir 34, tad... 24, 2100 plus mīn. Nu, ir kaut kas tajā. Jā, izklāstās pēc neiespējamās misijas. Jā. Vai vienmēr ir bijusi tāda popularitāte un tik daudz iesniegt šo te darbu? Augoši. Tieši tā, jā. Ar katru gadu arī vairāk to darbu ir, un tas geogrāfiskais tvērums arī ir šausmīgi plašs. Tā kā tālākais darbs, kas ir iesniegts, ir no Jaunzēlandes, bet no Spānijas 270, no Francijas 200, no Ķīnas 50, tā kā tas tiešām ir no visas pasaules tie darbi, un tāpat arī tā atlases komisija. Viņi strādā starptautiskos kinofestivālos, ir no... Mums ir Venēcijas kinofestivāla pārstāve, un Leo Santo, kas ir mūsu kurators, viņš iepriekš strādāja Kānu kritiķu nedēļā. Mums ir Elizejas lauka kinofestivāla pārstāve un arī kinokritiķi, kas raksta gan Latvijā kinorakstiem, gan arī Eiropā pazīstamiem laikrakstiem. Mm-hmm. Tāda pasaules garša. Jā, nu, 10 gados šis prestižs tā tad ir nopelnīts, jā, attiecīgi ar labu darbu, ka cilvēki piekrīt un ir daļa no šī visa, un tad arī attiecīgi tā atsaucība. Jā. Tu gribēji kaut ko jautāt? Jā, es gribēju jautāt, nu, tā tīra, lai saprastu, nu, man patīk, ka lietas aug, tas nozīmē, ka viss kārt, jo, ja tagad bija 2000 filmas, jūs atceries pirmajā festivālā, cik bija pieteikumi? 4. Kad sākās īsfilma programma festivālā? Pirms 10 gadiem, vai, ne, jau pirms 11 gadiem jā. Kopā ar pirmo festivālu, bet cik bija pieteikumi? Apmēram. Labs? Nezināsim. Jā, tas ir jāraukās. Netik daudz, kā netik daudz. Jā, vienkārši, man liekas. Jāraukas arhīvos. Jāraukas arhīvos, jā. Vai ņemot vērā mūsu problēmas noturēt uzmanību, vai īsfilmas nekļūst arvien populārākas, un vai gadījumā nav tā, ka drīz pilnmetrāšai būs jāsāk domāt, ko darīt? Taisni tā, es domāju, ka īsfilmas ir ļoti pateicīgs formāts šim, bet es domāju, ka ar pilnmetrāžām nav nekāda problēma. Mums ir lieliskas filmas programmā, kas spēj noturēt uzmanību visas 2 un 3 stundas, tā kā jāspēj tikai izvēlēties. Bet kas ir interesanti, īsfilma ir tas, ar ko pilnmetrāža parasti sākas, nu, teiksim tā... režisori parasti sāk ar īsmetrāžu, jo tas ir tas, kur tu vari iztrakoties, tas ir tas, kur tu vari saprast, kāda ir tā valoda, kādā tu vēlēsi strādāt kīno, un izmetrāža arī ir vienmēr visaktuālākais, jo viņi top īsāku periodu, tā ir mazāka komanda, bieži tas ir autors ar tiešām ļoti šauru komandu, kas to veido, un līdz ar to tās tēmas, viņu aktualitāte ir ļoti plaša, un līdz ar to arī tajā vienā seansā tu atnāc tas, ko tu redzi, ir tiešām tāds kokteils, tur ir viss kaut kas, tur ir komēdija, drāma, šausmi, kīno. Tu var tiešām noķert tādu, jā, emociju buķet iznākot no tās sejans jau. Nu, jā, arī uzfilmēt, izfilmdušana ir mazliet lētā.
jā. Ne, tas arī tam sākumam ir svarīgi. Atkarīgs no īsfilmas, bet jā, noteikti. Ir tādi gadījumi, kad ne. Ir dārgāk par to? Ne, ja ļoti grib noteikti, var ļoti dārgi īsfilmos. Tieši. Nu, tie paši Pixaram jau arī kaut kāds īsfilms. Nu, tā kā tas budžets varbūt dažādi. Tas jau nav tā, ka īsfilma ir kaut kāds tur pagām kīno obligāti. Jā. Tā kā tur tiešām tas, ko mēs izrādām, ir tiešām ļoti kvalitatīvi, interesanti darbi. Bet par tēmu buķetu tu minēji žandrus, bet tīri, nu tāda, nezinu, satura vai tāda, kas tur ir, kas ir šīs aktuālās tēmas, kas ir šis īsfilma, tagad kas ir šī brīža aktualitāte, ko ir izdevies noķert īsfilmās. Nu, mums mēs varam redzēt. Tiešām ir kaut kas no visa, mums ir gan mūzikli par sieviešu tiesībām, mums ir par karu Krievijā, starp Krieviju un Ukrainu, mums ir zombiju filmas un vampīru filmas, un mums tiešām ir kaut kas no visa, tā kā. Mm-hmm. Izklausās, kad nevar aizšaut garām, tur ir kaut kas būs. Katras kaut kā atradīs. Un arī ļoti labs jums tas ceļved šogad izveidots foršu nērts rigif.lv. Sieviņa ar meitiņu bija aizgājušas uz to īsfilmu atklāšanas par dēju. Ja? Tas atnāca abas divas sajūsmā, un kas interesanti bija, nu, protams, ka katrai favorīts bija cits, bet Fēnika var tā tiešām par visiem parūpēties. Kā notiek tas process, restīvi tālāk? Nu, tagad mēs tātad noskatāmies, un jūs jau zinat, kas uzvar. Jūs vēl nezinat? Nē. Nē, mums ir starptautiska žūrī, kas ieradīsies rītdien, kas skatīsies visas filmas klātienē kopā ar skatītājiem, un tad ilgās garās diskusijās nolems savu uzvarētāju. Viņi vēl nav redzējuši tās filmas? Nē. Cik interesanti. Un arī daudzām filmām tās ir pirmizrādes. Mums ir arī virkne starptautisko pirmizrāžu. Es tīk, ka šīs filmas tiks kinoteātros, kinofestivālus izrādīt, tas varbūt pirmo reizi pasaulē. Tā skaitā starptautiskas, restīvi no šī starptautiskā īsfilma konkursa. Jā, mums tādas ir 10, kas ir jā, gan Eiropas, gan starptautiskās, gan pasaules pirmizrādes, kas ir arī šis skaidrs katru gadu aug. Režisori mums uztic savas filmas, aizvien vairāk, kas ir liels prieks. Bet, jā, un vēl viens pluss, ka mums šie te filmu veidotāji būs arī klātienē. Tā kā, ja jums interesē aprunāties par to, ko jūs redzējāt, varēsiet uzdot savus jautājumus režisoriem un producentiem, kas būs Rīgā. Cik mums tādi būs? Mums būs 12 režisori un producenti klātienē, un katrā sejansā būs vismaz 2-3 pārstāvi, tā kā esat laipni aicināti. Tur jau parasti tāda no riktīgā kīno mīļa, ne? Nu, kas tos jautājumus arī uzdod. Vai reizēm vienkāršam skatītājiem ienāk prātā? Evo, paļi, kas tas bija? Jā. Gan. Visi jautājumi ir labi jautājumi, tā kā nav jābūt profesionālim. Tā atmosfēra arī. Nu, mēs esam bijis tajos sensos, viņi ir diezgan patīkami, mājīgi. Tu vienkārši tev priekšā iznāk uz vietas esošie veidotāji, uz skatuves iznāk Leos vai Santo, palīdz moderēt to diskusiju. Tiešām vienkārši kaut kas likās interesants, vai par kaut ko radās jautājums, ko tu ir tehniski, kā jūs to izdarījāt. Tur ir animācijas tehnika, tur ir 3D animācijā. Tur ar kameru filmēt darbu, līdz ar to arī vienkārši tiešām aizrauj, vai arī gribas vairāk uzzināt kaut ko, tad tā ir fantastiska vieta, kur to darīt, ja par pilnmetrāžu varbūt tev tā kā grūtāk uzdot jautājumus, bet nu tā kā nian filmu, tur tā kā viss skaidrs. Mm-hmm. Īsmetrāžu viņa eksperimentālāk, tur viss kaut kādas nianses ir, un jā, man liekas, arī forši. Un tad lielā trofeja tiek pasniegt? Sesdien vakarā. Aha. Jā, nu, žūrī parasti savu lēmumu izdara vēl piekdienas vakarā. Un mēs gaidam apbalvošanas ceremoniju. Taisni tā, jā, mums būs galvenā balva nacionālajiem konkursam, galvenā balva starptautiskajam konkursam, kā arī mēs izvēlamies vienu nomināciju Eiropas kinoakadēmijai, kas ir Eiropas Oskari, tā kā, kas arī ir prestižs un pagodinājums Rīgif, tāpēc, ka ir tikai 30 Eiropas festivāli, kas, kuriem ir šī iespēja, un mēs esam vieni no tiem, un tad, jā, sestdien uzzināsim. Nu, šis liekas ļoti interesanti, jo nevienu negribu aizskart, bet, piemēram, atcerieties, bija agrāk populāra tāda veikala, tur mēbeles no Vācijas, vai tur santehnika no Bulgārijas, vēl kaut kas tam līdzīgs. Un filmas... Džinsi no Holandas. Nu, man... Džinsi no Holandas. Džinsi no Holandas. Valmierā. Jā, bet tad arī filmu pasaulē, nu tātad mēs arī redzam par dažām filmām, nu, kad ir saņēmusi tādas un tādas valsts apbalvojumu festivālā. Kāds ir tas aptuvenais tops šiem te... Jums ir kaut kas pašiem skaidrs, tas, kur tieši Rīga IF atrod
atradās tajā topā? Nu, cik iekārojams pārējiem kino veidotājiem ir, lai tieši Rīgā mēs izceļam balvu, nevis, piemēram, nezinu, Francijā vai Austrālijā vai Slovenijā? Tur liela nozīme ir, kas ir žūrija, kas ir tā atlases komisija, un tādā ziņā tas, ko jau Lauma pirmīt uzskaitījums, tiešām ir augsta līmeņa profesionāļi, un jā, tas ir mazāks kā festivāls nekā, teiksim, Eiropas rietumos tāpat nosauktā, nosauktie kinofestivāli Kannās vai Venēcijā. Bet daudziem jauniem censoriem tā tieši ir iespēja tikt pamanītiem šo augstu raudzes profesionāļu starpā. Mm-hmm. Un mēs redzam, tā atsaucība ir, tā interese ir. Tas, uz ko mēs fokusējamies, protams, ir vairāk strādāt uz izcelties šajā reģionā ar kaut kādu savu īpašo garšu, bet jā. Jā, un papildinot, Rīgif ir vienīgais no... A, ne, nav vienīgais, ir arī Tallinā īstfilmās. Anyways, jāpapildina, ka mums ne tikai ir zātad šie te starptautiskie kino profesionāļi, bet arī mūsu konkurss, kā jau jūs dzirdējāt, ir salīdzinoši mas no šīm 2000 filmām. Mēs izvēlamies tikai 25 šajā gadā, un tas ir, tā ir liela iespēja izcelties un tikt pamanītam un... Jā. Mhm. Citos konkursus parasti daudz vairāk, ja to darbu? Jā, piemēram, nezinu, tas pats tikko pieminētais Tallinas kino festivālā, man šie, ka viņu programma ir ap 100 filmām un konkursā, un viņi arī sadala atsevišķi, viņiem ir animācijas un live action īsfilms un tā tālāk, un lielākoties rietumu īsfilmu festivālos, tās konkursu programmas ir daudz lielākas, bet tas nozīmē arī, ka tu vari viegli pazust tajā pursmā. Jā, un tas neiedod tādu uzrāvienu tajai filmai potenciāli, ne? Tieši. Jā, kā jūs tiek galā ar daudzo skatītāju trauksmi par to, ka tāpat ir tik daudz no kā izvēlēties jā. Un visu noskatīties nevaram un ko ar to visu tagad darīt un ārprāts un tad daži labs tā pārdzīvo, ka vispār nekur neiet vairs. Man es, ka rīksim ir vienkārši tādā ziņā, mums tiešām ir izdara to izvēle. Pirmkārt, rītvakar vietējās Latvijas īsfilmas un tad ir divi vakari. Ceturtdiena, piekdiena, un to laiku var atrast, tas ir 6:30 vai 9:00 ir tie sejansi, manuprāt, ļoti viegli vienā vai otrā laikā tikt. Vai arī vienkārši palikt Forum Cinemas uz abiem sejansiem un nemaz nekur neiet. Vispār. Labi. Vai ir kāds konkrēts films, ko jūs gribat izcelt? Ieskicēt nedaudz, lai mums ir tāds āķis lūpā un vā, šito es gribu redzēt. Ko tu vislabāk atceriesi? Jā. Nu tā tad varbūt no nacionālā konkursa mums būtu jāizceļ Edmunda Jansona pazīstama animācijas filmu režisora īsfilma Brīvais nobrauciens, par ko viņš izveidoja arī savu doktora disertāciju, kas varētu būt ļoti interesants un filmu savu pirmizrādi savukārt piedzīvoja Otavas starptautiskajā animācijas filmu festivālā, kas ir arī liels pagodinājums latviešu filmām. Tāpat mums ir arī filma Ziemeļpols, kuras režisors ir Roberts Vanaks, vai varbūt klausītājiem pazīstamāks grupas Carnival Youth dalībnieks. No starptautiskā konkursa varbūt ir jāizceļ ukrāņu režisora Oleksija Radinska filma, kur beidzas Krievija par Krievijas imperialismu un kā Krievija operē jau no laika sākuma. Varbūt, ko mēs vēl varētu ieteikt, pārāk grūti izvēlnāties. Nu re, ja pat tev! Kā koordinātorei ir grūti izvēle, tad mums ar reizēm sitārā drošinātājs, bet tāpēc vajag vienkārši iet un skatīties un to nu, kaut kādu lemšanu, vērtēšanu atstāt uz beigām droši vien. Piedzīvojiet kino svētkus un baudiet, cakojam līdzi aktualitātēm, protams, sociālajos tīklos, visārtāk, vai ne? Jā, jā, un mājaslapā mēs visu laiku izceļam tuvākos darbus, ir ērti apskatām programma, tevis pieminētais gids. Mhm. Droši. Jā, un vispār ļoti forši, ka arī films ir skatāms mājās, respektīvi. Arī, kopš šī iespēja parādījās tā daudziem īpaši ar bērniem esošajiem kino mīļiem parādījās iespēja arī tomēr redzēt kvalitīvu kino, jo uz to kino aizskatīt ir kā ir. Kā ar šo ir? Arī, vai ne? Visas, visīs filmu konkursējāns, jā. Jā. Tur svarīgi atcerēties, ka viņš tiešsaistē ir pieejams no tā brīža, kad ir sācies klātienē, bet
no tā brīža līdz festivāla beigām, līdz 27. oktobra izskaņai šie darbi ir skatām, un tās cenas nemaz nav tik lielas. Jā, mēs kaut kādu spoku kaķi skatījāmies, man liekas 5 eiro, nu, kas tur? Ņem mājās dēļ. Jā, ļoti forši filmiņi. Klau, tas viss notiek arī caur mājaslapu Rīga IF, vai mums ir jāiet citur? Ja tu gribi piešlaisēt skatīties, online.rīgaif.lv. Nu re, visi draugi. Visu uzzinājām. Paldies, arī valmieriešiem pavērās iespēja. Vai die! Nākamgad apsolieties, lūdzu, padomāt bišķi vairāk par šitam Holands džinsos sēdošo valmierieti. Liels paldies! Tātad dzemos mums bija Kaspars Kursišs, Rīga IF komunikācijas vadītājs un īsfilma programmas koordinātori Lauma Kaudzīte. Paldies jums! Paldies! Paldies! Kurš pirmais no mūsu